Labdien visiem Funface TV stūrītī! Šodien ekskluzīvs videoklips skatītāji pie mums rokās. Es, ja nekļūdos, pirmajiem Latvijā RTX 3080 Asus Tough Gaming. Tieši tā jaunā GeForce videokarte ir mūsu rokās. Mēs viņu šajā videoklipā atvērsim, apskatīsim, ieliksim datorā, patestēsim un parādīsim jums. Iedomājieties, šo kasti neviens nav vērs vaļā, izņemot viņus pašus, tāpēc man pat negribas vērt vaļā, bet mēs to darīsim. Uzmanīgi, protams, centīsimies. Pilnīgi neviena skrambiņa nav tajai kastei, nekas nav, vienkārši skaisti. Un te nu būs. Paskaties! Detaļas kādas. Vai tu esi šim gatavs? Ja godīgi, man liekas, ka man cietumā liekas, es saku pa šito. Oh my god, skatītāji, ja jūs kaut ko izlaidāt garām, palaidāt garām, tā būtu pareizāk. Viņi ir divreiz jaudīgāk nekā RTX 2080. Protams, mēs par to parunāsim pēc tam vēlāk. Bet par to pašu cenu, ja jūs varat dabūt šitik jaudīgi, nu es nesaprotu. Un re, ku viņš ir. Re, kur tas brīnums ir. Paskatieties. Pat plēve ir virsū. Un šitas ir kaut kāds jaunums. Paskaties, performance mode un quiet mode. Te mēs varam ieslēgt. Es pat nezināju, ka tāda funkcija pastāv. Paskaties, cik bies! Tas ir... Cik bies! Tas ir triskārtas cheeseburgers. Tough gaming! Alumīnija korpus iekās. Nav plasmas. Vispār nav. Alumīni. Tough gaming. Paskatīsimies, kas vēl te ir. Kas tas ir? Tough gaming cards. Buļi. Ok. Šis ir sertifikāts, ka viss ir iztestēts. Pazīt, for passing the rigid reliability tests of the following components. Capacitors, chokes, MOSFETs. Šajā... Videokartei ir reāli, es nezinu, kā latviski iztulkot, military grade komponents. Militārās klases. Like, te ir labākās komponents, kas vispār var būt iekšā. Salīdzinājumam, paskatieties, šajā datorā man iekšā ir RTX 2080 Ti. Es, nu, labs salīdzinājums baigais nav, bet jūs redziet, apmēram izmēra ziņā biezums. Es pat teiktu tāds pats, bet garumā ir reāli garāks. Jā, viņi ir pārpildīti ar visādiem lamumiem. Bišķiņ garāks. Ja godīgi, bišķiņ garāks, bišķītiņ platāks. Bet skatītāji, ir viena problēma pašlaik. Šai videokartei rekomendē 750 vatu jaudīgu barošanas bloku. Šajā datorā stāv 550 vatu barošanas bloks. Jūs varbūt sakiet, Norbiņa, ko darīsi? Kā tu review filmes? Es jums pateikšu, mani vienmēr zem gultas stāv dators. Liegs dators. Ulalā! Un kas tad mums šeit ir? 1000 vatīgs power supply. Tieši tā. Un šeit mēs arī liksim un testēsim. Šis ir vecs, es negribu teikt musars, 1060 šitais ir GTX. Pirms mēs liksim iekšā šo videokarti datorā, es jums pastāstīšu par pāris lietām. Sāksim ar ventilatoriem, tiem ir aksiālās tehnoloģijas ventilatoru dizains. Ventilatori ir ar duālo gultņu tehnoloģiju, kuri palielina to dzīvotspēju un veiktspēju, ja salīdzina ar citiem ventilatoru gultņu tipiem. Ventilatoru virzieni skatītāji, kāpēc tas tiek darīts, lai samazinātu turbulenci videokartē. Tieši tā viņi mazāk vibrēs un tam līdzīgi.
Videokartes radiatori dalās divās daļās, kā jūs varbūt redzēt, šeit ir pirmā, šeit ir otrā. Viena daļa palīdz dzēsēt videokartes procesoru un otra daļa videokartes videorāmu. Radiatoriem ir tehnoloģija ar nosaukumu Max Contact, kas palīdz vēl labāk izvadīt siltumu no videokartes, kā arī mēs varam nodemonstrēt, kur videokartei ir caurums backplate, kas palīdz arī, nu, izvadīt šo karstumu ārā, jūs saprotiet, jā, nu tālu. Tā tad ir vairāk veidi, kas palīdz izvadīt. Nu jā, labāk dzēsēšana visā visumā, ko gribas pastāstīt šajā videoklipiņā īsajā, jā. Svarīgi, protams, jums atgādināt, pirms jūs liekat jaunu videokartu iekšā datorā, noņemiet nost plēvi. Kāpēc? Jūs ieslēgsiet, backplates uzkarsīs un viss. Jums smirdēs pēc plasmasas, skatītāji, atcerieties, izdariet to obligāti. Stumjam šo brīnumu iekšā, bišķi problemātiski ir tas. Jūs paskatieties šito atstarpi, jūs paskatieties to atstarpi. Tātad, par ko tas liecina? Jums ir jānopērk arī attiecīgi lielāks case, kur jūs variet ielikt. Šo videokarti, jo, nu, kā jūs redzat, milzonis. Šis jaunais setups. Nu, ko slēdzam iekšā? Tev šis jānofilmē. Paskaties, cik perfekts sajūt, paskaties kopējo ainu, re, kur ar ramam un šitam. Jā. Viņi reāli sinhroni saiet krāsās. Es nezinu, vai kamerā to var redzēt. Vai ir perfekts, perfekts. Redziet, ventilātori nekustās. Aizmirs pateikt to, ka Asus ir izstrādājis tādu sistēmu. Ja videokarte ir zem 55 grādiem, ventilātori stāv uz vietas, un jums līdz ar to dators ir klusāks un tā. Kamēr kačājās videospēles, tikmēr mēs varam parunāt par jaunās 3080. Kartes sēriju. RTX 3080 ir divreiz jaudīgāks par iepriekšējās sērijas 2080. Karti, kā arī, ja mēs runājam par Ray Tracing funkciju, tas arī ir divreiz labāks kā iepriekšējās paudzes kartēm. Man telefonā ir pierakstīta arī kaut kāda specifikācija, kur es gribu jums nolasīt, tāpēc, ka tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Piemēram, RTX 3080. Kartē ir 8704 CUDA cores, bet iepriekšējās paudzes 2080. RTX 2944 CUDA cores, kas ir trīs reizes mazāk nekā esošai kartei. Kā arī 3080. Kartei ir uzlabot videoram arhitektūra un videorams pats par sevi ir par 2 GB vairāk nekā 2080. Kartē. Un šiem visiem skaistiem cipariem prasās ēst. Ēšana nozīmē barošanas bloks, strāva, un ja jums nav pietiekoši jaudīgs barošanas bloks jūs datorā, tad nepieciešams būs upgrades. Pēdējā lieta, par kuru es gribu parunāt, ir jaunā NVIDIA Reflex funkcija. Kas tur bija tālāk? Tur bija Reflex funkcija. Šī tehnoloģija jums palīdzēs samazināt kopējo sistēmas aizskavi, it īpaši tas ir svarīgi spēlējot competitive spēles. CS League of Legends. Ja kādam, protams, interesē, jūs variet pašā NVIDIA saitā izlasīt informāciju, te viss ir perfekti parādīts, izstāstīts, it īpaši videoklipā. Ekrāna tabulās jūs variet pamanīt, ka jūs pat ar šo funkciju variet samazināt kopējo aizskavi no 15 līdz 40 milisekundēm. Monitoriem ar G-Sync funkciju jūs variet GeForce Experience programmā aktivizēt šo funkciju un paskatīties, kāda ir aizskavi jūs kopējai sistēmai. Arī Asus jaunais 360 Hz monitors PGA 259 QNR atbalstīs šo funkciju. Kāpēc es to pieminu? Jo ar trešās paudzes RTX kartēm šo aizskavi varēs samazināt vēl vairāk. Laiks pievērsties spēlēm, bet pirms mēs to sāksim darīt, Asus Rekur ir uztaisījuši ļoti labu programmu, ar kuru jūs variet vadīt savu videokarti. Te jūs variet monitorēt tur
cik jums temperatūra, kādi jums, kāds jums fan speed, nu ventilātora ātrums. Ar vienu pogas klikšķi jūs variet modus mainīt, regu silent mode, gaming mode un overclocking mode. Šodien es jums nodemonstrēšu divas spēles, Metro Exodus un Battlefield 5. Kāpēc tieši šīs divas spēles, jo tās atbalsta RTX funkciju, un tā kā man nav RTX 2080. Karte, bet TI versija šajā datorā, tad mēs paskatīsimies, kādi ir FPS uz 3080. Un uz 2080 TI. Tātad mēs esam iekšā spēlē, un settingus arī parādīšu, uz kādiem jūs varbūt neticēsiet. 4K. Jā, jūs varbūt teiksiet, šis nav 4K ekrāns, bet mēs varam upscalot, tur tas prikols, mēs upscalojām 1080p monitoru uz 4K rezolūciju, redziet extreme opcijas, bet kas ir pats svarīgākais? RTX ir ieslēgts, Ray Tracing Ultra, DLSS ieslēgts, viss ir maxed, viss, pilnīgi viss, paskatieties. Jūs šito redziet, jūs šo FPS redziet. Stabils virs 60, nevienā momentā nekrītās zem 60 FPS skatītāji. Tanks lūk mums ir. Tas ir Battlefield 5, ja kāds nenojauš settingi, re, kur būs jums tūlīt ekrānā. 4K, protams. Nvidia DLSS ir izslēgts. Viss ir uz Ultra Max settingiem, viss, kas ir nu, augstākais, kas ir iespējams. Tātad skaties, parādi viņiem to FPS. Re, kur uzlieku šito punktu un lai stāv, ierubīsim DLSS funkciju. Paskaties. 10-15 FPS boosts uzreiz. Un tas ir viss pateicoties Tensor Cores RTX jaunajiem generationam. Ojo, Heidi, nešaujiet man. Jā, bet, nu... To apmēram mēs gribējām parādīt, tagad pārslēgsimies klāt pie šī vērķa un RTX 2080 Ti un paskatīsimies, kā straglo vai varbūt pat labāk būs tai videokārtai FPS, ko mēs varam zināt. Un es tieši nomiru. Setting viss precīzi, es nezinu, vai vajag rādīt vai nevajag, viss tieši tas pats, kas bija uz 3080. DLSS ir ieslēgts. Cik tur ir? 66, jā. Jūs man neprasiet, ir vairāk vai ir mazāk, es pat tiešām neatceros. Jūs to paši redziet katrā ziņā. Un tagad paskatīsimies, kā būs, kad mēs izslēdzam Nvidia DLSS funkciju. Kas būs tad? Tad ir pašvaki. Tad ir smagi. 48 FPS. Tīri tehniski var spēlēt. Bet arī nevar spēlēt. Metro Exodus uz RTX 2080 Ti. Tieši tie paši settingi. What? Ko? Oi. O. Ok, bišku uzkāpās mums FPS sākumā bija 30. Bet, no es nezinu, es nespēlētu ar šitādu FPS, es būšu godīgs. Ja nav 60 konstants, tad ir pašvak. Un tam bija, ja? Jā. Tam bija normāli. Nu, jūs paši redziet ciparus, te nav ko melot, te nav ko tēlot. Tālūk. Nu, ko, viss ir? Ā, viss ir jau beigas. Nu, tad, ja beigas, tad beigas, skatītāji. Videokārta, manuprāt, ļoti laba. Diemžēl mēs nevarējām salīdzināt pa taisno ar iepriekšējās paaudzes 2080. Sēriju. Mēs salīdzinājām ar TI versiju un kā mēs redzējām, turās ļoti labi līdz. Es pat teiktu, nedaudz jaudīgāks ir šis par 2080 Ti. Jāpiemin cenas ap 700 eirikiem, 800 eirikiem. Diemžēl visur ir out of stock šajā brīdī. Bet ja mēs salīdzinām šito 3080 RTX ar 2080, to upgrades ir nereāli labs. Tāpēc, ka viņas maksā aptuveni tādā pašā cenā. Paldies, jāsaka, Asus kompānijai par šo doto iespēju. Mēs reāli esam pirmie, kuri apskatījuši šo produktu, ar rokām aptaustījuši, apsmaržojuši. RTX 3080 Tough Gaming
Paldies jums arī, ka jūs noskatījāties. Pieabonējiet kanālam, nospiediet like. Jā. Un jā, laikam viss. Tūlīt trīs naktī būs, ja kās. Šis video kliks top 10 stundas. Mēs vismaz 10 stundas jau filmējam, takšto man jau pieriebies ir. Es dodos gulēt. Aprakstā ir skatītāji links uz video karti, apskatieties, palasiet informāciju sīkāk, ja jums reāli interesē. Atā. Mm.